Nu, ko čau, mīļā fantastiskā foršā, paldies, ka šeit iegriezies, un es zinu, tev interesē retrīts, tas ir superīgi, tas ir fantastiski, varbūt tu jau esi kādā retrītā pie manim bijis vai izaicinājumā mazliet nogaršojis, ko es tur jums parasti sacapu un sataisu, tad nu šis ir tāds brīnišķīgi atgriešanās tūjā, jūras krastā, tā māja ir vienkārši bomba, ja? Bet vairāk par to, kas sevi tur notiks un kāpēc mēs tieši, kāpēc es šo taisu un kāpēc mēs turien braucam un daramies. Man pirms 4 gadiem, tā kā es biju Sadguru ašramā, šī nāves meditācijā, man vienkārši iemet iekšā, tur bija iztēlojies kremēšana, ka tu nomirsti un tā viss, un 48 stundas viss tev vairāk nekas nav. Un es tajā brīdī sapratu to ritīgo savu dzīves aicinājumu. Un tas aicinājums ir palīdzēt, ir dalīties ar tām zināšanām, kuras es izlaižu caur sevi. Nenormāli daudz bailēm, protams, vajadzēs iet cauri, bet tāpēc man ir ikdienā tik daudz enerģijas, tāpēc, ka es zinu to savu ritīgo aicinājumu. Un kamēr tu tam nepieslēdzies, tu skraidi apkārt un tev šķiet, ka tu kaut ko dari, kaut ko tur centies un drīz jau viss būs, bet īsti līdz galam nav. Kā tu pieslēdzies, tā tev ir enerģija visam, tā viss tā kā sakrīt, tā hops, vienā virzienā dodas. Un mēs šo, varbūt tu novijos no tā vārda nāve, bet es tev teikšu tā ego nāve vai tā nāve, kur tu sev neļauj būt laimīgai. Un tas ir tā, nu tagad padomā ikdienā, kā tu nopelni sev to laimi, vai tad, ja tu gribi to laimi ar kūciņu, vai tev ir labi tad, ka es noskriešu 10 km, vai arī pēc kūciņas tu sev pārmet un tad tu sāc skriet, ja? Vai arī tas ir varbūt, ka tu darbā saņem to apmierinājumu sajūt, ka o, es esmu padarījis un tad, nu es esmu laimīga ar sevim. Kur tu sev ļauj? Un tāpēc, ko mēs gribam tajā retrītā? Nogalināt, aiznāvēt nāvi šiem robežām, kurām mēs uzliekām paši sev, lai mēs nebūtu laimīgs, jo tu vari būt laimīgs tieši šobrīd šeit un tagad, ja tu sev ļauj. Tāpēc tas būs tāds ļaut nomirt tam, kā mēs sevi ierobežojam, caur klusumu dienu to nostiprināt, ienest iekšā, caur fiziskām foršām praksēm tiem, kur bija izaicinājumā pēdējā mums bija ļoti dejošana, tappings, elpošana, tās būs visas prakses, ko mēs pielietosim, jo prātā tu var strādāt ilgi, gadiem ilgi, sirds un dvēseli, tas ir šādi, ja tu atveries, tas ir instant, jā, uzreiz notiekās, un to arī es gribu jums nodot, jo es saprotu, ka es tamās pretojusies, es izgāju cauri depresiju, es izgāju cauri ļoti tumšam laikam, jo es it kā zināju to aicinājumu, bet es sev neļāvu. Man bija baila, nenormāli baila, ko man darīs, kā man pārmetīs, kāds man teiks, ka es kaut ko sliktu daru un vēlas iemācīšu kaut ko nepareizāk dievs, jā, vienkārši šitā te. Un tāpēc man gribās vienkārši, lai tev tas notiek bez šīm visām aizķeršanām, tāpēc es taisu retrīts, tāpēc ir izaicinājumu. Tāpēc ir viss, ko es darbojos un daros, tāpēc arī šis retrīts ir tāds. Piekdien ritīgi nomirstam, svētdienas ar klusumu nost, tādu atrotam, meklējam, skatamies, taustamies un es jums apsolu vakarā jau būs tās, oh, hops, man ir atklāsme. Un svētdienu jau ritīgi nostiprinam mērķi, bet tādi tie dzīves lielie tādi, tādi es apzinos, kāpēc es šeit esmu, tāda mans aicinājums dzīves, ja? Nevis tikai tā mērķis piekdienas izdarīšu to, sestdien to, nākošu, ka to 5 gadu laikā to nē. Kāds ir mans dzīves aicinājums uz to? Tas būs tāds iesākums jaunu sēkliņu iestādīt, un tad, lai mēs tā varam skaisti augt cauri visai tumšajai ziemai, ka mums būs tāds, zin, kas ir, nu, un kad ārā ir sūdīgs laiks. Es zinu, ka cieši un darīšu, jo es zinu savu aicinājumu, lai es dalītos cilvēku, kiem ar informāciju labu, svētīgu, skaistu, tīru. Man ir jābūt labā formā, tāpēc es iešu arī šodien ārā pastaigāties arī šajā lietu, ja? Tā kā tā, tāds mans aicinājums, 24, 25, 26 septembris. Mēs guļam istamiņās pa aptuveni trīs dāmas dalām, divas, trīs. Un māja ir liela, skaista, varat apskatīties bildes, mums tur bija pagājuši kāda retrīts, fantastiska. Tieši pie jūras būs labs laiks, varēsiet staigāties ar jūru, būs slikts laiks, var jūru skatīties no stikla terases, bez problēmām meditācijas, kā jūs teicu, dziļas tādas ķermeniskas prakses, lai nevis tikai, lai tavs prāts tā, jā, es sapratu, mēs visi saprotam no visiem YouTube video, bet kāpēc nekas mums nenotiekās, jo mēs neizlēžam cauri ķermenim, tad šī ir tava iespēja izlaist cauri, un tā, lai tā ziema pēc tam būtu tāds, wow, citi apgriezieni. Kas vēl? Viss nodrošināts ēšana, veģetārs ēdienas, par visu tiks parūpēts, galvenais ir tev atbraukt piekdienā, un svētdienā dosimies prom, jau ir pavisam citām sajūtām. Tā, aicinājums tev ir, ielūgums tev ir, tālāk skaties visu, kur norēķināties un kā pieteikties. Ja vēl kaut kādas nesaprašanas, kaut kas droši man atraksti, un mēs jau tiekamies pēc tam trīs tūjā. Ciao!